Un dienu visi stranda deep izdzīvotāji, šī ir kurā epizode? 28 varētu būt. 27, 28 kaut kur tā. Un kā jūs redzēt, mums uz šīs salas ir tums, laikam jālīst lietas. Šeit nekas nav, tad mēs tā vienkārši. Iepriekšējā sērijā mēs pamanījām vienu lielu objektu ūdenī. Jā. Bet Gustus ne pa ko negribēja iet tur iekšā. Un nav jau jāiet iekšā, nu es gribētu jā. Vispār apskatīties tā. Bet, no citas skatu punktu. Tagad vispār tums un redzēt. Labi, okei, okay, nu ko tu ar raftu paņem izvelc ārā un aizpild tur un iebās galvu ūdenī? Tagad. Nē, no augšu tad vismaz var apskatīties. 1, 2, 3, 4 stiki un virvīti vajag. Jā, tu tagad vēl vienu farmu taisīsi, jā? Jā, o, pareizi. Šeit diezgan tā regulāri lietus līst, tas ir labi. Tad var arī... Tad var arī... Kas atzīt jāsaka? Ai, var arī, jā, kaut ko vairāk iestādīt, uzaudzēt. Ā, tev tas deltenīs citrons, tas jau tev ir jau kabatā, jā? Vai tev viņš vēl jāiet? Jā, arī kaut kā. Ok, skriem. Iztērē kokus. Tu jau šad un tad varēji kādu kokus riekst arī apēst. Nu, tu esi gan paēdz, gan padzēris no viņas, saprotu, ne? Labi, gan labi. Šeit to tur. Ai, kur viņš ir. Krūts pier. Nu, labi instrumenti. Tas nav. Skrūts pier. Forši jau pazaudēja. Nē, kur? Ā, pareizi, mēs esi vidē. Un tad mēs varam uztaisīt farming plot. Plotā. Ā, šitas būs bez dēļiem, jā? Ja? Vai tie dēļi apauks riņķī pēc tā nāla? Nē, tas būs bez dēļiem, šitā oh. Tas ir. Ā, šitā mēs domājam. Tā. Tā. Kura? Kura? Nevajag, nelej. A tu jau uzlēji, ja? Jā. O. Nelej pilnībā. Tāpēc, kad var uznākt lietus un saproti. Nē. Pilnībā nebaro viņus. Tā. Okay. Un tagad. Kas tev tur jāizliet, ne ir? Izliet, jā, ir. Jā, ceram, mēs... Kuņģi. Pilīti var paņemt. Tā, tagad pagāju, es apstīšos, cik, cik laba redzamība ūdeni, un tad varbūt aizpaldēsim. Nu, normāli. Jā, bet kur tas bija, es jau neatceros. Tas bija šitām, jā, redzi, kur. Redzi? Pagāju, es lopu no teienas paskatīt. Re. Nu, bet neredz jau. Pasties, tu taču varu uz jumtiņu uzpildēt. Nē, es nevaru. Tagad. Nu, davai, paskaties. Bļāviens, cik tā ir forša laiva. Ā. Davai, nu. Nu, tagad nē. Nu, kad tad? Ko tu tagad darīsi tik svarīgi, pasaki? Nu, nu, tu izstāst, ko tu darīsi? Svarīgas lietas. Nezinu, man liekas, ka tie, kas te skatās, tie vairs neskatīsies. Nu. Ka tu vienkārši kaut ko te bubulē. Nu, tā ir. Tā, ok. Kur, ir objekts, ko vajag izpētīt, bet nē, viņš kaut ko te soļojās. Kur man palika tas tur? Nu, savāc to savu māju vienreiz. Pie tām zivīm aiziet. O, kas, nu, nu gan misija baigākā. Tu, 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 jā, jā, aiziet. Terminātors, mūzika jālīgi. Ko dzina, master būs aizliet, jā. Nu, kur tad tu aizskrēji? Šitā. Vai tad tur? Jā. Ā, jā, točni tu iesveidz dzīvē. Arī, kur tas ēzis, man liekas, tas vai tas... Parādi, nu piepeld, tas šķirči tuvāk, vai var saprast, kā jauzbēst. Man liekas, tas ir tas, kas koņš. Tas ir dzīvu, dzīves elements? Nē, viņš nav dzīves, parādi, parādi, parādi.
Nu, kāds viņš izskatās? Tāds izskatās. Rekortāts. Ā, sapratu, jā, viņš tagad pūka kaut kā. Viņš tā kā, man liekas, dūru un tad... Varbūt arī, jā. Tā kā jā. Nu, un tad tur sanāk, pa dienu uzrodās viena zivs, jā? Nu... Galīgi garām. It kā, jā. Tas ir galīgi garām, jā. Tā, par jā. O, nē, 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 augšā. Prom. Stūpani. Ā! Kā tev tas patīk, ko? Stūpā zīme. Nezvēju, tu viņu... O, kur viņu palika? Izgājis. Fizikāli. Ko? No kā? Nezinu, kas ir fizikāli. Nu, fiziskā uzlabotība. Sagatavotība. Jā. Karoči, man jau diezgan daudz tie štāti ir uz pasu. Vienīgais tev nav medīšana. Tev kukings, nu tāds, jā? Nu, man... Vai kas tas ir? Fizika, lai tas, tas ir medīšana, tas kukings, tas ir būvēšana un tas ir... Nu, māls kaut kāds. Harvesting kaut kāds. Kas ir harvesting? Harvesting ir tipā, nu, visādas lietas. Tā, vākt un... Karoči. Jā, redz, eksplorers. Redz, tā zive ir... Tā zive ir indīgā zive. Kur? Yes! Kobi! Jo. Šitā zive ir ļoti laba. Ar viņu var haizivs atbaidīt. Nu, jā. Ā, nu, tajā stulbajā ezijas iepeldumā. Super, nu malets vienkārši. Nu, tu esi vienkārši malets. Nu, nu labi, nekas mums tā pipī ir. Bet tur jau var tik pipī nepietikt, tur jau vēl kaut kas bija jāņem. Nu, vajag kaut kas riekst. Tā kā un virvi. Un virvi arī? Jā. Vai ir daudz kas vajadzīgs? Virvi, jā. Nu, nekur ir juka. Mazāk cūka. Tur tā kā nav vairs nekā. Moj, kā. Tā. Tu. Nu, kur tad ir tā zivs? Tā zivs? Jā. Pagā? Nav viņas. Rekur. Lionfish. Nu, un kas tas skaitās? Tad super liela viņa ir, super garšīga, super jaudīga. Nē, nu viņa tā kā... Tās spuras redzite, no. Viņas indi tā kā, un ja es pieskatos to viņai, ka var viņam būt dzīve, tad būtu... A kādā ziņā viņa aizbaida haizīvs? Nu tā, skaties... Tu vari uztaisīt kaut kādu talismanu? Šārk repelent. No, nu taisi augšā. Antidotu un kaut ko no klasi, bet man nevajag viņu. Nē, nu, bet tu tā kā patās esi slims tagad. Tev vajag izsaļoties. Jā, reka, jā, ko mums kaut kas rieks? Kaut kas rieks, tev netrūkst. Kaut ko nāt izlaidzēt. Nāt un bet... Tev viņš jaunot ir droši. Nē, reku bum. Un antidaut. Un tagad slimi. Vairs neesmu slimi. Bet man tie pipi arī beigsies, es nevienu kaut kā tā. Neku viens mētājās, nu tev kā divi te mētājās. Jā, un tev salā arī, kur viens man liekas to bija. Tru. Tā, ēdienas. Šito te. Dzīvi uzliec tur pupināties. Ā. Es tagad vispār šito uguni, es neizmantos vienkārši šitiem. Es teiktu, ka tev ir vairāk šobrīd. Tā kā, nu, principā no šitiem. Bet tur jāliek ir maziņie. Viss tie sīkumi. Nu, jā, tā ir. Brāņš, bet paņem piekavar to, nu. Uguns. Baivākais bardeks tur ir. Jā. Ja godīgi, es nezinu, vai es vēl vairs varu kukurot labot. Kāpēc? Nu, tev vienkārši visi ir... Pēc kam tev tās mutes, piemēram, vajadzīgas? A kur es viņus citu līdzi? A kāpēc tev viņus vispār bija jāņem tādā gadījumā? Jā, viņas plosti var uztaisīt. Nu, bet tad uztais varbūt plosti un lai stāv gatavu mēbeli, ja viņas citur neko nedara. Labi, kukri. Tagad viņš jau gatavs.
Nevar būt. Nā, nā. Pagaidu, ja jūs... Viņa atkal sabojāsies. Nē, tas jau vienalga. Sabojās. Labi, lai tas tā. Ore! Tu jau var novākt kartupeļus? Jā, potato! Nē, novākt. Tu vari? Nu jā, re. Nu tu ņem cietu. Paņēm. Un tagad parādi, varbūt uzlikt uz uguns. Tu vari kartupeļu? Vai ēst? Varu, jā, bet nu man jau ēdienas. Nu jā. Skaidrs, ka šitādā ražā, šitādā principā tu viņu vienkārši audzē. Pieaudzē klāt, ja tad sanāk, kartupeļus dod tā, ok. Un tas, ja viņš dos tikai tādus citronus atpakaļ, citroni jau tu pat esi no ēst nevarēji, vai ne? Nu, ne citroni, bet to dzelt. Varu. Vari? Jā. Un viņš tev dos kaut ko? Viņš, nu kā? Tā kā dzērienu? Tas no farminga ir iegūst to, ka, piemēram, tagad augstā būs vēl vairāk kartupeļu. Ja rekordi tas viens, ko mēs atguvām iestādot, tad tu būs vēl. Un tas pats arī ar šito te... Koka. Nu, pagaid, tu, nu, tas ir tā kā tu kopē viņus, jā? Jā, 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 tipa dabūja vēl, tā. Bet tā jau arī, nu, tā strādā ar īstām dzīvēm. Nē, bet pagaid, tos kartupeļus, kurus tu izņēji ārā, viņus tu tur arī atstāsi, vai... Vai cels ārā, es nesapētu. Tu vari tajā pašā iestādīt šito pašu kartupeļu, vai nevar? Ielikt. Nevar. Nā, nu, skaidrs. Bet tad tev viņi ir jāatnost, tā sanāk, vai ne? Bet man jāpjauns. Es sapratu, jā, bet tev vienīgais variants ir vai nu stādīt vēl vienā citā suņu kastē vai arī... Es... Vai arī uzcept, ne? Es nevaru uzcept, ko... Kastē. Ja, ko tu vari ar viņam darīt tādā gadījumā? Būs vienkārši sapēdīs. Man būs, es viņu sapēdīšu un būs... Nē, tagad tu vienkārši neko nevar izdarīt, jo tev viss ir pilns, varbūt tāpēc. Nē, nu kā, ja man viss ir pilns, tas nebūtu diezgan divām, ka es pat nevaru viņus uzlikt, tā viņi bija gatavojami. Nu, jā, tik daudz vajadzēja varēt. Tā vajadzēja būt. Tā, tad man vajag šitos tā. Cīrus salūs. Pilns cīrus. Jā, tūlīt taisīsim pilnu cīrumu. Ā, bet man taču ir tas tur cīrus. Kur viņš tad bija? Kur tas čovaks tad bija atstājis? Nu, čovak, kur tās cīrus? Tā. Šeit nav, šeit nav, šeit nav, šeit nav, šeit arī nav. Kur tu tas cieļus? Nu, tāpēc jau arī ir tur tāds bardaks, ka tu tur var samakāt. Nav. Man tas vēl pazaudēja to labo cieļu. An, nē, tas ir refined pick. Jā, Nu, tad iekšā arī nav. Māli, krūs, pieļ. Kas tā? Snake. Aloja. Kruvs pirti. Rekords ieris. Un šitas ir, šitas, jā, pilns cirvis. Tad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Goddammit, ko es uztaisu? Kāds šitāds lūdzi?
Ok. Man ir koncerties. Jā. Un tad vajag arī... Tad vajag nocirst kūru. Necērtam kūru. Šis cirvis liekas ātrāks un labāks. Bet nē, tas būtu... Cirītis! Tas būtu it kā loģiski, jo viņš... Lai viņu uztaisītu, vajadzēja vairāk vietas, bet... 2, 3, 4, 5, 6... Jā, šitas ir labāks. Tātad... Šitā nebūtam tā, kāds kokus riekšas ir dar... Un jā, tagad mēs mājājam gulēt. Go to sleep, little... Jā, bet točni mēs esam sākuši celties tā, kad saules pīt, agrāk tā vispār nebija. Varbūt tas saistīts ar to, ka mēs iesaivojāmies, nu, vairākas reizes mēs savādāk iesaivojāmies. Varbūt jā. Varbūt viņš tagad 7. Pamodās. Nu... Tas ir visvēlākais, kad viņš kad pamodās. Nu jā, parasti ir par 4, 5, vai ne? Rīt. 6, rātums arī vēl bet. Nē, jau septiņus. Čuvāk, ko tu? Taču tev miega? Tev miega, antitrūkums, vai kas tā? Jā, un šitas cirvis arī tik ātri nesalūzīs. Kāpēc? Nu jau, nē, kā, neuzties. Es jau nogāzu koku un jau sacirtu koku un visu pa stikiem un tā, viņam tikai gan pa 3% ņemieniem. Tā kā šis... Nē, nu viņš ir no kaut kāda cita koka uztaisīts vai no cita akmens? Nē, nu viņš... Tad jau viņš ir tik vai čvākas tik iepiekšē, jā? Nē, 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 bet nu... Nē, kā tad nē? Nu nav... Tā sanāk. Nu, bet tā nav. Nu kā, nu, es tas... Lai uztaisītu šito ciru, vajag to vājo ciru, un tad tur vēl kaut kādas sūdzes samest viņam klāt, un tad... Nu, tad ir labāk. Nu, beigās sāk sūdzes kociņu. Nu, jā, nu. Labs cirvis. Nē, pilns cirvis. Pilnīgs cirvis. Tā, labi. Tagad man ir tik un tik skaties. Tu pa ko runā tagad? Kas man bija jāskatās? Ēdiens un tas tur. Dzēriens. Un tagad aplēt kartupeli. Viņš nevēmi. O, labs. Kartupels iedod. Kartupels divi un dzēriens viens? Kā dzērienu vispār neiedeva, bet kā... Vai tad? Nē, nē, nē. Bet kartupeli iedeva divi ar pusi. Divi ar pusi, trīs, jā. Nē, tā kā... Audzē kartupeļus? Jā. Hello. Jo, what? Es ir reāli iespēju. Nu, davai, nu, kad mēs brauksim ekskursijā uz to tur kuģi, nu? Hei, kur ir tas kartupeļus? Ok. Neskatās, ka kartupeļi vēl vairāk. Augsiņu vairāk. Nu, cerams. Tas būtu diezgan stulbi, jo nav. Jā. Davai vēl cārā to savu dzelteno matraci. Nu, taču vairs laika. Nu, ir laiks, ko tu tur... Aptais jau pēc dažas sekundes un sēdi jau beigsies. Pus minūte vēl. Nākamajā sērijā tāpat esmu nekur nebrauks. Vienmēr būs kaut kāds atgavorkas. O, tā, uzmēt tirsā. Tā. Bāc, un tas ir tāds trešs vienkārši. Šitāds, kā tādā bardakā var dzīvot, no? Nu kā? Nē, no... Bet tu sās izmētā tās kastes vispār kaut kur projām, no? Kastes atsevišķi, bošķikas atsevišķi, no? Nā, es nē. Kāpēc? Katru reizi ir jāmeklē, vienmēr jācilā viss. Šausmīgi, nē. Nu, grūti tas taču ir, no? Nu, kā te var atrast kaut ko, no? Nu, kā tu redzi, ka kaut kad... Nē, nu, var atrast. Bet īpaši, kad pa tumsu kaut ko savajagās. Uzliec to čūsku tur kūpināties. Bet nevajag man. Nē, lai viņi tur kūpinās. Ups. Labi... Izrādāšu, tā bija 28. diena. Es domāju, tu 7. Labi. Labi, čau čau visiem draugiem.